Vai šito te, šitā ne, leidva pudele šitā, kādu to ūdeni dzer? Nē, nē, pudeles negribu, es gribu šito. Nu, tad vārītā es te ir. Negribu vārīt. Jo es tikai vārīto dzeru. A, kur tev šitā, tev ir kāds, kas te dzīvo arī? Kas ir? Tev kāds te dzīvo arī? Nekas nedzīvo. Viena pati tu te ņemies? Jā, es... Dzīvoju viena pati, jā. Saimnieku joprojām, jā? Jā, Marita te pašreiz ir iebraukusi, viņai te īrnieki mainās. Ā, viņa ir iebraukusi, viņa te ir atrodama kaut kur, jā? Jā, viņa ir. Viņa tur pie sevis, jā, tajā Kalniņielā, jā? Nu, visur, kur viņai, nezinu, kur viņai ir, bet tikai no rīta, kā aiziet tā. Ā, tad viņa pie tevis tiek tomēr pieskrieti? Jā, jā, viņa. Nu, viņa arī brauks prom tūlītās. Šodien viņai nāk tie meitenes īrnieces, kas studentes vispārīgi divas no, arī no Vācijas šoreiz pagadījās. Un... Bet tur Kalniņielā, jā? Ja? Nu, jā, nu, viņai tur blakus tas izīrējamais dzīvoklītis. Ā, nu, pareizi, jā. Jā, bet tā jau viņa tur pat to Miņšeni ņemās. Jā. Vispārīgi, nu, ko tu strādā, vai tu jau kaut kādus pagriezienus neesi izveidojusi? Ir tā, ir labi viss kaut kas notiekās. Man kabinets zinātņu akadēmijā ir. Jā. Jā, un Latviešu biedrību esam... atjaunojuši. Mhm. Un arī tikko, ko vēl kad un kapsētas. Mm. Apstādinājām ar Kristoferu. Virš Stokholmas, 100 km virš Stokholmas tur bija. Pentagons ieplānojis. Kas tas ir Kristofers? Tas ir mans draugs, jau 5 gadi mēs esam. Ā, nu tad tas ir ārzemnieks. Nu jā, tas anglis, jā. Jā. Angļu profesors radiācijas. Un tad, no, tu jau esi vecmāmiņa? Jā. Tas ir ļoti jauki. Kolosāls mazdēliņš sanāca tomēr. Ar tu, kur bija mazmeitiņa? Nē, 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 vienkārši vispār nezināju, vai sanāks. Zin kā, Rūta jau ar narkotikām ņēmās un visādi gāja mums. Jā. Un trakomājā regulāri uzturējās. Jā. Bet neko, to ar rūtniecības laiku ļoti labi mēs viņu tur piestatījām, ķērbām, varojām tur viņu. Jā. Un sadzemdējās viņu kolosāli. Mm-hmm. Pati visu izdzemdēja un puika, nu, superīgs. A tu redzēji? Kā, nu es pati dzemdībās biju un es viņu regulāri aizskrienu satieku, uzfilmēju vēl. Superīgs pošais. Jā. Nu, es viņu satiku, mani jau aizvelg burtiski pie Jančuka Ziemassvētku vakarā. Ā, tu tur biji? Jā, es biju. Tur Ak, bija šitā. Tā mamma arī bija. Tad jau tu redzēji Rūtu, jā? Nu, Rūta pati piegāja pie manis, redzot laikam, ka es tā jocīgi skatos. Jā, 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 jā. Ne, apsēdās, un es jau neko arī nerunāju, neiesāku neko. Bet, nu, kaut kā, sarunā viņa pati iesāka un teica, ka viņai ir dzemdējusi dēļi. Nu, tad ar viņa stāstīja kaut ko par tām visām nebūšanām, ka viņš nav viņai uz rokām. Es goda vārds neatceros, un mani tas neskar, un dabīgi, nu, to, ko viņa stāsta, nu, tas tā ir. Un caur, es tev galvenais, ka puika ir vesels un kolosāls. Vienkārši kolosāls. Viņš tāds spēcīgs, saprot, viņam nav tās viņas vājības, jo īstenībā Rūtas vājības ieraudzīja uzreiz, kā viņa izlīd no manis, jā. Jā. Jā, jā, tas bija, bet viņš to nav dabūjis, viņam ir ģenētisks cits materiāls un paldies Dievam, paldies Dievam. Un vispārīgi, es tik viņai, nu labi, nu viņš nav pie viņas pašlaika un tā viņa, nu, es tik pajautāju, vai viņa redzējusi to. Viņa viņu var satikt vairākas reizes nedēļā. Nu, jā, jā. Nu, viņa, protams, jā, viņai redzējusi. Es teicu, bet, nu, vai viņai ir māmiņas sajūta, ka viņa ir māmiņa? Jā, viņai ir.
Jā, nu, tas ir viss, ko mēs arī runājam. Tas arī viņu ārstēja, jo viņa bija ļoti slima palikusi. Bet tas dēliņš ir tik superīgs, ka viņš vienkārši nu, tāds dzīves prieks viņai tagad. Jā, jā. Es viņai tikai prasīju, nu, kā sauc Antons un Roberts. Tieši tā. Jā. Antons un Roberts. Jā. Jā. Nu, par Antonu mēs viņu saucam. Aha. Tas pirmais vārds viņa. Jā. Viņa. Nu, tev pastāsti kaut ko par Antonu. Kāds tev bija tas senais tavs tēvs Antons? Tēvs, ne, man nav ko stāstīt vispārīgi. Jūs esat redzējuši un es taču neko nekādu. Es nemīlu stāstīt. Ne es gribu stāstīt par... Nu, bet bija taču brašs vīrs viņš, cik es saprotu. Nu, tu, bija brašs, nu, lai viņš... Nu, cik viņa bērni galu galā bija Antonam? Četri bērni, jā. Trīs dēli. Un meita, es vienīga jā. Meita, kas palikusi virs zemes. Nu, jo es esmu ievesta nemirstīgo sarapsā. Vai labi, ka tu ieliki to pumpi iekšā, tad viņš par pumpēt līdz mūža galā. Nu, bet gadi liek sevi ļoti manīt, jo galvenais, kad acu nav, nevar neko. Nu, bet tas taču tā, to jau var pieciest. No ko darīt tā? Jādzīvo ir un jāvārtās ir un sataustīt var vēl ar pirkstiem. No, redzu, ka tas ir, bet cik tu smuka vai nesmuka. Es to nevaru nu, konstatēt. Nu, ļoti labi klausies, ļoti labi. Es to smukas. Nevaru nokonstatēt. Nē, bet nu, es, ja tu atnāktu pie durvīm un teiktu, vai es pazīstu, es teiktu, nē, es nepazīstu nu, bet tevi. Protams, ka nē. Jā. Ka es tevi nepazītu. Un, nu, tā, ja... Paklāvo, kas Antonam bija vecāki? Kas ir? Kas bija Antona vecāks? Antona vecāks bija, tēvs bija viņam Ādams. Vispārīgi sauca Ādams. Jā. Un māte viņam sauca Jūlija. Nu, viņa vecākus es neesmu redzējusi nemaz viņa vecākus, jā. Bet viņa savu veco mammu es esmu Jūliju redzējusi un bērēs bijusi un tā. Tā tas ir. Bet veco mammu tu tomēr satiki, ja? Jā. Viņi ar tur no Rēzeknes puses bija visi? Nu, visi no Čangaļa. Jā. Un bet tie nebija tie, kas ar poļu radiem bija, vai kā? Nē, tas bija manas mammas brālis, bija, nu, ieprecējies poļu ģimenē. Ā, tas bija tikai jā, tie, kuru bomba nosita ar visu ģimeni, divus bērniņus un viņus divus, jo viņi Rēzeknes bombardēšanas laikā 44. Gada aprīlī bēga nu, no tās, un es arī sēdēju, bet es biju pie tantes toreiz, un tur ko kaudzētava, turpat pilsētas nomalē, turpat. Un tā mēs pagrabā sēdējam, un no rīta atklājās, ka visa ģimene divus bērniņus apglabāja, gabaliņus viņu kauliņus, un miesiņu vienā zārkā un visu. Un tagad Olgertam, tu jau Olgertas redzējusi vispārīgi, un tam Olgertam tā draudzene. Nu, viņš tur ir apglabāts, tur, kur man brālis apglabāts, un tur, kur arī tie apglabāts mammas brālis, manas vārdu sako Tonkulis. Un tur arī viņš, un tagad tā ļuda tur kopa, nu patiešām apkopts tas skaps, tur ir Olgerta un Vilīša
mana brāļa. Kā Ļuda baigi foršā. Jā, viņa patiešām ir feina. Un meitiņa tik forša viņiem. Jā, un tā vienīgi tā Terēze jauno nepatīk tur vārdu sakot. Viņa kaut ko tur to Gajevu ņemās. Viņa tur nu nevaiš, jā, nu ko, nejauš, ko tur viņa ņemās. Viņa nodzīvoja Gajevu to. Nodzīvoja Rēzeknes māju vispārīgi. Nodzīvoja, palaida garām Gajevu vispārīgi, no Olģertiņš uzņēmās tur, un viņam ar Edvinu bija labas attiecības, un tādas, nu, tā viņš tur darījās, bet, nu, tā slimība viņu pieveica. Tu zini, iespējams, viņš to slimību arī tāpēc dabūja, ka viņš Gajevā dzīvoja, jo tur blakus ir telefona, mobilā telefona masts milzīgs. Jā, to es nezinu. Un tieši tajā pusē, kur es redzēju, viņam tas audzējis. Es skatījos, kā viņš gulēja, viņš taisa tajā pusē, un kad tas audzējis viņam bija. Nu, to es tiešām nezinu. Tā kā tā Gajevā dzīvo, droši vien nemaz nav labi, jo tur tas telefona masts blakus. Jā. Nu, cik tad vai obligāti mastojak, vai no nēsājamā kabatā nevar neko arī. Nu, tik traki nē, tie masti ir šausmīgi. Jā, nu, un tā, vispārīgi, bet tā Terēze, mēs tur pa Latgali aizbraucām, kapos iebraucām, nu, te kapi ir tik. Tik sakopti, un lai kādas tur tās puķes ir, bet viņas ir skaistas, mākslīgās. Tagad jau modē mākslīgais arī ir. Un ļoti labi sakops. Un es palūdzu Ļudē, un Ļudas māte ir ļoti jauka. Un, nu, ka tos onkuļa mūsu pieminekļus iegremis bija jau no 44. gada, jā. Viņš jau zem zemes tur jau grimst. Un nu, vairāk tur nav kas kopt, ka tie groci kopa parasti gāja tā, bet nu, tur arī visi apmiruši ir jau. Un tagad es saku, nu, nopirksim jaunu šito apmali, lai ir tas tēvs, Ļuda saka, māte to teica. Nu, priekš kam pirkt, dziet, priģot, pasmotrit un padņimit vārdu sakot, un ka tas, un pat tiešām tā sataisīces. Prasmīgi, ja? Jā, nu, pacela apmalē, taču nav salūzusi neko, viņa pilnīgi vesela. Un samaksāju es par burti apsubējuši bija, bet tas meistars, nu, vārdu sakot, viņi uzzināja, cik jāmaksā, tikai 30 latu par nobazgāšanu, tā pieminekļa notīrīšanu. Nu, tas viss, protams, tika, un es viņiem arī atlīdzinu par darbu, jo es zinu, ka Kārlim Bauskā, teiksim, mātei, un viņam kaps nu, tiek maksāts, un tur apkops smuki to kapiņu. Līdz šim bija viņš tāds aizaudzis, nu, Kārlis bija jau galīgi nespējīgs, un priekš apkopšanas tādas zolīdākas, jā. No, jā. Un tagad nemaz tik dārgi nav 20 latu gadā tā sievietīte prasīja. Fui, es viņai tagad izsūtīju, tā, nu, Marita ir sūtījusi. Jā. Bet tā jau mēs pašas aizbraucam arī, nu, paskatīties un pamieloties, paciemoties pie kāda. A kā Helēnai vecākus sauca? Tavai mammai? Manai mammai sauca Donāts, kur vectāvs, kuru es redzēju dzīvu, un vēl kā bērns skolā gāju arī Taudijāņos. Viņa māja bija turpat pie Taudijāņu skolas skudrās, un laba māja bija, bet ugunsgrēkā gāja bojā.
tā māja. Un tā, tas bija Donāts. Un māte bija Marta, kuru es viņa nomira. Un es vēl atceros, ka viņa gulēja zārkā. Istabā smukis vecītes dega, un viņai acis bija tā pusvirus. Un spīdēja uguntiņa, acis atspīdēja. Un es vairāk es neko neatceros, tikai to, kā viņa gulēja. Un ka viņa sauca Marta, un bilde arī te kaut kur viņas ir ļoti smuka tā. Viņa ir, nu, tā parastā, no fotogrāfija. Jā. Un ļoti feina Marta izskatā savu Donāta, tādas bildes nav vispār. Un, nu, tā tas ir. Bet... tu teici, ka tu to Ādams un viņa sieva bija Jūlija. To Jūliju tu arī esi tad satikusi? Jā, protams. Un kāda tā bija? Nu, mīļa babuse. Uh-huh. Jā, baba viņa mums bija un tā dzīvoja viņa pie savas meitas, pie tu... A cik Antonam bija tie brāļi un māsas? Antonam bija... Barbala, Zuze, Geļa, Anna, četras māsas. Un brāļi arī gadi, ne? Nē, viņš vienīgais, jā. Tāpēc viņš arī bija tāds ritīgs, skatījos uz bildēm. Viņš arī dziedāja labi, viņam laba balss bija, un viņš dziedāja tad, kad ievilka čarku, un tad krieviski. Un šī dziesma viņa bija šitā Klaidonis, vārdu sakot, Bradžēga Suzipu pratlināja to, ko Lāči dzied, latviski vispārīgi. Jā. Jo viņš bija izbraucis visu Krieviju tajā kara laikā pirmajā, vai kurš tas bija noteikti pirmais. Ei, nu. Jā, un tad vēl viņam dziesma bija... Vēl viena dziesma bija krieviski, redz, ka man kā nervi drusku uzdarbojas, tā smadzenes arī jūk kopā. Un tad tā, viņam laba balss bija. Nu, laba balss bija arī tavam tēvam. Viņam bija tāda, viņš varēja dziedāt un noturēt, un viņam patika arī dziedāt vārdu sakot, ka viņš vēl turējās uz kājām. Jā. Un tā, bet mammai nebija balss tāda dziedošā. Tā. A ko viņai, ko Helēna? Ko Helēna? Kas viņai patika? Viņa jau tīsnībā... Viņa šūvēja. Ar to šūšanu bija norakta. Jā, bet... Un, viņa visu... Viņa tam neatlika laika, vai? Nē, no 17 gadiem viņai kā tēvs. Bērni un viņai šūšana, nopirka mašīnu, Anker firma tāda bija, bet ļoti laba mašīna, viņa vēl ķegumā stāv tagad. Ļoti labi arī šui, bet nu, un veca mašīna diezgan un klab, bet visu, ko varēja šūt. Visu mūžu viņu šūvēja? Nē, tad viņa nopirka viņa Ankers, Gošvei mašīna bija krievu ražojums. To viņa nopirka, tā bija strontīga vispārīgi mašīna, bet nu viņa šo uz to. Un tad es te pirku, jo es arī no šuvu visu savam meitām un vēl citiem uz šuvu. Tika tāda somu firma bija. Mm. Tad uz tās te viņa, kad te bija tad Rīgā, tad pašala. Un tā, un šitā te Iveta arī ielika savai meitiņai vārdu Helēna. Nu jā. Nu, un šitā Krēgere, kas ir varbūt tu esi dzirdējusi un... Satikusi, jā. Un satikusi. Tā ir, bet nu kā, nu viņai mamma, manam tēvam viena māsa ar bija Helēna. Mm. Jā, tas bija Krēgere mamma. Viņa arī man ir krustmāte, viņa prasa, nu, bet kāpēc, nu, Iveta tā izvēlējās Helēnu, es saku, bet es patiešām nezinu, kāpēc. Kāpēc ne?
Nē, nu neviens nejautāja, kādu mamma grib to vārdu. Pēteris gribēja gan Elēnu, bez tā hā, lai būtu varbūt tāds vāciskāks tas vārds. Bet, nu, to jau nevarēja latviec atgauties, tad jau būtu krievisks tas vārds, Jeļena būtu sanācis. Nu, es ne Pēterim ar krievu valodu ļoti minimāli viņš kaut ko zina, un ka tāda Jeļena krieviska. Nu, bet mēs to zinām. Nu, mēs, jā, mēs to zinām. Mēs jau negribam, lai viņu sauc Jeļena. Nu, es saku, es neesmu prasījis, bet, nu, ja viņai tā interesē, man tagad ir jāuzprasa. Un tiklīdz es te Ivetu satiku, kad viņa bija te atbraukusi, neatceros, kad tikai, vai pa telefonu, ne, pa telefonu es viņai prasīju, kad, nu, lai, kāpēc viņa izvēlējies Helēnu. Viņa teica, ka viņai tas vārds patīk, un ka viņai arī patika, ka tā vecā mamma ir Helēna, jā, mana mamma. Bet viņa tas vārds patīk, nu tā ir viņas darīšana, tāpat kā Kārlis, nu Ivetai vārdu es izvēlējos, toreiz tā, nu arī iemeslu, es nezinu, nu viegli izrunāt, saīsināt, var Ivu Līvuci un tā tālāk. Bet Maritai, nu šitas Kārlis izvēlējās un es teicu, viņa, es arī teicu, ka tagad otrai meitai tu vēlies to. Nu, un viņa mamma bija Marija. Nu, Mariju viņš tā kā, nu, domā, ka tas tikti, tas bija viņa darīšana. Jā. Bet pamainīs vienu burtu. Nu, jā. Un tā jot vietā ielika tē Marita. Nu, jā. Nu, tas ir tā vispār. Nu, varani klausies, tad mums iznāk tie poļi, nemaz asenīs nav. Nē, puses, tie poļi tikai iepricēti, nav nekāda, tie ir juridiski radinieki. Jā. Un tā, es atcerējos to dziesmu, ko tēvs dziedāja. Kagdā ja imel zelatīja gori ir eki polnie vinā. Nu, tā viņš tā dziedāja no sirdša to un pa dzīkim stiepiem zubai kaļiem. Dzizolota rujot garā, pra dzēgas uzbū praklinājā. Čerti uznāja tā konhozīt. Es pameklēšu Google, atradīšu. Nē, nu es taču nevaru lasīt nemaz. Bet es atradīšu. Jā. Tad es varēšu paklausīties tās vecā tēva. Nu, jā. Baltie lāči, šitie, kas ir daug vai Rēzeknē tā grupa ir tas Baltacis ar savu grupu, viņi dzied arī to dziesmu, un viņi ieguva arī labu vietu konkursā, kas te bija tā sadziedāšanās. Nu, šitā reci, ka es tev daudz izstāstīju, paklausies, es jau vēl ko es prasīju Rūtai, jo man, es biju, nu, ka jau jaunā vai jaunāka, tad jau arī pastaigā pa koncertiem un tā tālāk. Un vienu koncertu kādu vadīja Horēns. Jā, tas ir viņa vecētājs. Nu, tas tagad izrādās ir vectētiņš. Jā. Šitai te... Antonam, jā. Antonam, jā. Jā. Bet visu laiku, nu, to vārdu es atceros. Un man viņš tā pretī stāv. Viņš vadīja koncertu un dāma viņam blakus arī bija feina tāda. Un tagad, bet kā viņam arī tāds liekas savādāks uzvārds bija? Stalbe, jā. Stalbe viņš ir, jā, nu tad es prasīju šitai Rūtai, te viņa pateica vispārīgi, un, ka viņš bija Stalbe. A man te izskrita arī, es domāju, Dalbe vai Stalbe, ne, es paliku pie Stalbes. Jā, jo no samaņas, no apziņas izskrīt. Man daudz jau kas, jo es lasīt nevaru, redzes atmiņa ir galīgi izslēgta man.
Nu, radio. Nu, jā, nu, dabīgi tas ir. Paklausīties jau vēl arī televizoru. Es sekoju visiem te notikumiem un tā tālāk. Kā tu satiec ar savu māmu? Jo... Labi, nu jau jā. Beidzot labi. Nu, viņa beidzot vairs nelēc man virsū. Jā. A ko te viņai bija likt virsū? Nu, nezinu. Nu, tādas... Nu, viņiem ir... Jā, nu, es... Zini, viņiem ir... Jā. Izabela bija tāda pati, nu, tā viņas mamma un... Un Nabaga Rūta arī dabūjusi šito... Jā. Gēnu. Jā, jā. Bet... Vismaz Antons nav viņa dabūjusi, cik es domāju. Un. Kam te viņš ir līdzīgs? Nu, gan Rūtai, gan Ričardam viņš ir līdzīgs. Jā, jā viņš jā. Tā forši uzjaucies ir. Mm-hmm. Nu, bet tas, to es neprasīju vispārīgi Rūtai, tā ir ģimenes lieta, kas man turko, bet vai viņš... Varbūt, ka es pajautāju, vai tētis arī apciemo. Apciemo, jā. Viņš parīt būs atkal Stokholmā. Jā. Viņš katru, tagad, katru mēnesi aizlido tur kārto, mēģina to puiku dabūt. Ak, jā. Kaut ko Rūta teica vispār. Bet tā būtu liela nelaime, jo viņi jau joprojām ar hašu viņš nodarbojās. Nevajag viņam to puiku dabūt. Ak, tas tētis. Jā, jo tas Horens Stalbe, viņš ir liels haša smēķētājs. Viņam tas ir dzīves stils. Ak, tā. Un tā tas viņa dēls, Ričards, no 12 gadu vecuma to visu ir dabūjis. Un, ak, tā. Un tāpēc viņš slims, zināmā mērā, ir. Un tāpēc nedrīkst viņi dabūt to bērnu īstenībā tā audzināšanā, jo tad jau tur būs traki. Nu, jā. Bet es arī cīnos, lai dabūtu to bērnu audzināšanā, bet, nu, tur ir tā problēma, ka tas Ričards pret mani tagad cīnās, jo viņš grib to puiku dabūt, saproti? Jā. Un tā mēs tur mocamies. Un kur Ričards tad... Viņš Norvēģijā tagad strādā pa celtnieku. Uzturās Norvēģijā tagad, jā. Jo izglītība viņam tik 9 klašu knapi, viņš 2. Gadu nobeidza, jo jā. Tas mēģē hašu, ko tu gribi, nu? Bet, nu, talantīgs tāds, smuks puisis, talantīgs, bet nu, redzi, nelaimi tā. Nu, ko darīt? Ko darīt ar nelaimi? Bet, nu, vismaz nav smagās narkotikas, jāsaka tā, un vismaz dzīvi. Jā. Nu, tas ir, nu, kad tik tā Rūta uz kājām tikt. Nu, tagad mēs joprojām pieskatām. Guntis viņu vāķīja tā kā maz bērni. Jā. Guntis arī bija atskrējis, jo Ievai jau taču arī tajā 24. decembrī pārdadienā. Jā, pareizi. Nu, un tā tur jau mani jau viņi neatstājas. Es jau Ievai saku, nu, ko tu uzvāzies man? Es, nu, te nāc pasēdi, mamma būs arī, jo te tu, mamma tava, mana meita ir, ja, jo man ir 9 desmitnieki, mammai tā tur 70 kādu varbūt. Es teicu, ka ko te viņai gribēt ar mani? Nu, nē, viņa ir, es jau, ka viņa slima taču tagad ir tā, to operācija bija kāda. Vai rokdziedzers vai kas tur? Ne kaut kas mugurkaula viņai bija. Un tā, nu, es sveicienu uz tā aizsūtu. Un pagājušo gadu es biju vārdu sakot, nu, jo jāsaka, es pagājušo gadu. Tā satikāmies, viņi vienmēr atbrauc pie Ievas uz to tā. Nu, tad, nu, es, nu, tad vismaz es garšīgas vakariņas pēdu, apetīte. Vēl ņem pretī, un tad mani aizved un atved faktiski, jo es jau pati nekāda gājēja neesmu, kā tikai vēl varu aizvilkties līdz veikalam. No jā, no jā. Tagad jaunā nauda mani moka. O, šausmīga. Jā, ka es neredzu. Pie manis te 2 līdz 3 naktis guļ Aušras meita. Viņa, nu jā. Jā, viņa te strādā, viņa tā nedzīvo, bet nu viņa guļ. Un tad
aušra nedēļa reizi caurmērā. Viņa te uz pusslodzi strādā pie 60. Skolas dārziņš, kur viņa agrāk strādāja pilnu slodzi. Nu, tad tev vismaz ir cilvēki, kas jā, nu, dabīgi, ka man ir cilvēki, un man atnāk, un zvanās man jau dusmas uz viņiem. A, ko tā aušas meita dara? Viņa beidza labu un kaut kādu vidusskolu Ogrē. Jā. Un iestājās strādāt tirdzniecībā kaut kādā linu labā veikalā vecrīgā. Tur un tad viņai tur pastrādāja, nu kā jau darbā vai saka, es neprasu, man riebies šitās visas interesēšanās un tā. Un tad viņa, tūlīt viņa atrada darbu bērnu dārziņa arī. Un viņa strādā tešiņī tepat uz 64. Skolas. Nu, šito gada, kas jā. Tur viņa strādā ceļa malā bērnu dārziņš ir. Tā, ļoti jauki, tepat blakus. Jā, un tad viņa iet mācīties, jo vidusskola viņai skaitās, viņai tiešām laba, viņa var par grāmatvedi strādāt, un tā Nogra ir tā skola vispār, cienījama diezgan tāda skola, prestīža skola. Klausies, kur tā simtā vidusskola ir, kā es te līdz viņai varu tikt? Jā, simtā vidusskola. Tu vari, lai tu tur nemaldītos, vari ļoti viegli vispārīgi tik. Tu, kad carp šito māju, jā, un to balto divstāvu māju, tā izeja, un tur sākās gals mājas, tā Ķīnas mūra. Jā. Un tur ir ceļiņš, es arī bieži, kad pie māsīcas eju, tur pat man māsīca pāri ielai dzīvo. Mm-hmm. Lemdotas iela, tā viram, kas tu tā ir, es aizmirsu. Ceļu zinu, bet aizmirsu. Un tad te ir ceļiņš viscauri šitai lielajai mājai. Mm-hmm. Pa šito pusi, jā? Jā. Trotuārīts tāds. Pa to var iet. Jā, pa to. Un tad pa kreisi apgriezties gar māju. Jā. Un paiet uz priekšu, kad pa kreisi pagriezīsies, un paiet uz priekšu, un tur būs lielas krustceļas, tādas vārdu sakot, un tur to simto skolu arī pa labi redz. Jā, tad te ļoti tuvu, jā? Jā. Tā simtā skola uz to pusi tā vairāk par labi. Un tur jau, bet tur taču tā skola nav vairāk. Nu jā, tur taisnīgs tas nevalstisko organizāciju centrs. Kāds? Nevalstisko organizāciju centrs. Nevalstis. Tur notiek šodien Latvijas kopienu laukos atjaunošanas visādas tur aktivitātes. Aha. Un tur mēs ņemamies, jāsatiek tie gariņi, kas tur strādā ar šitām labajām lietām. Nu, bet nevalstiskās organizācijas kā Delna, Providus, jā. Oi, tie tās jau maitas, ko tad tā? Maitas? Nē, nu es saku, bet tā arī ir nevalstiskās. Nu, nevalstiskās ir visas, kas nav valstiskas, nu. Jā. Bet viņas ir dažādas, ne? Citas viņas ir tādas hienas, un citas ir dzīvot rosinošas, jā. Un, bet tais organizācijas strādājošajiem vai darbojošajiem cilvēkiem ir atalgojums kāds? Lielākoties nekā nav. Jā. Nu, kā tad tu vari iztikt? Es jau 5 gadus strādāju bez nekāda atalgojuma. Tikai tautas labā. Nu, kāda tev ir dvēsele laba? Nu, ir. Man jau šitā čonguļu dvēselītē. To es no fātera dabūju. Jā. Nu, vai tad šitam Jānītim nav čonguļu dvēsele? Jānītim gan jau arī ir. Jā, viņš jau arī tāds jauks cilvēciņš ir. Jā. Nu jā. Tā. Paskat, kā Malacis 3 bērnus audzina, vai ne? Nu Malacis vispārīgi. Nu jā. Malacis. Un sieviņa viņam laba, un viss notiekās.
Bet nu man viņu attiecības galīgi nav. Viņš, jā, jā. Man Guntis sabojāja, laikam, tās attiecības. Nu, viņi ar Gunti draugi ir, un Guntis vienmēr iebeklības pa mani runā, un tā sanāk. Nu, un ar Gunti tomēr tev sanāk runāšana. Nu, sanāk, meita jāvāc. Nu, jā, es taču Rūta ir kopīgais bērns. Agnes arī? Nu, protams, bet kā tev... Bet viņš man ienīst, saproti? Jā. Ot, es pat sarakstīju dzejoli. Mīla stilts. Tik vienu soli īs. Jā. Un no mīlas līdz naidam tik solīts. Mas... No pareizi, jā. Un viņš mani ienīst vairāk visu pasaulē. Viņš labāk, ka meita būs slima, labāk, ka es mazdēlu nedabūšu, labāk, ka viņu narkomāna audzina tikai nes. Viņš man burtiski slimīgi ienīst, saproti? Jā. Nu, tas jau tā trakāk vispārīgi ir. Nu, pilnīgi šausmīgi. Tas tā ir trakāk, vārdu sakot, bet, nu, labi, nu, iztikt tā vajag labi, ka tev tas Ričards vai Rihards vai kas tas sauc? Kristofers manē. Kristofers tavs. Ričards, nu, tas ir tas Rūtas. Jā, Rūtas. Tas Horena. Jā. Ričards Horena dēls. Jā. Horenovičs. Nu, tu jocīgs. Horenovičs. Horenovičs, klausies. Jā. Bet tu saproties, viņam tas tēvs Horenam ir armēņu režisors slavens. Ak, šitā. Jā. Horenam. Nu, es tā domāju, toreiz arī tā skatītams. Viņš tāds toreiz bija... nu, kā šitos sauc, kas vada koncertus? Konferencijē? Konferencijē, jā. Un man viņš tā visam dabīgi pa gabalu labi redzēju, man brilles vēl nevajadzēja, un tad viņš tāds patumšs likās, mati patumšs viņam. Nu, ritīgie viņam ir šitie te. Arābu mati viņam ir. Jā. Un tāpat Ričardam skruļaini, tā ka nēģerim. Un Antoniņam ar vārdu. Un viņam arī droši vien ar te būs kaut kas tāds. Jā. Kādi tad tagad viņam ir? Bet nu Rūtai jau pienbalti mati, tā ka nu viņam droši vien būs kaut kas. Bet nu visiem skruļaini, tā ka skruļaini būs noteikti. Jā. Bet... Nu, bet reiz taču tas bērns arī nāks pie, nu, pie apziņas, ja pie saprašanas, kas ir viņa mamma, kas ir viņa tētis, un viņš taču gribēs. Gan jau viss sakārtosies, jo es jau arī tur visu laiku vaktēšu. Jā, nu viņš arī gribēs pie viena vai otra, nu teiksim, pie mammas, pie Rūtas, jā, nu ko. Nu jā. Nu varbūt, ka tas, nu, spriest jau grūti un es arī nekāda perfekcioniste neesmu. Vispārīgi galvu negrozu, kā tur labāk būtu, kā sliktāk, to grūti pat paredzēt. Nu, to jau nevar neviens mārpuses vispār. Tā, bet, nu, tā, tas var gadīties, kad viņam gribās būt pie mammas. Jā, nu, malac Rūtu, viņa tāda gara, slaida, meita, no, jā. No, jā. Un tā, ko tu tur raksti? Nu, visu. Bet tas nav glīti. Ira, tas ir ļoti glīti. Nē, tas nav glīti. Tas nav juridiski pareizi. Es varu tevi zini, tiesā iesūdzēt. Iesūdzi, zentiņ, mani tiesā. Pat tiesāsimies, būsim ģipras čonguļu tiesāsimies. To nedrīkst ar slēgto kameru darboties. Nav slēgta, viss kārtībā, visi. Es visu filmēju, mana dzīve ir dokumentālais video. Man ir kanāls YouTube, viņš saucās Brīvā Latvija. Un es pilnīgi visu filmēju. Man ir tagad profesionāli, nu mēs esam profesionāli dokumentālā filmētāji taču. Un tagad es tur iešu arī filmēšu. Un tas ir svarīgi filmēt, Zenta, jo laiks aiziet, un mēs pazūdam. A dokumentālā liecība, tā ir svēta lieta nākamām paudzēm. Saproti? Nu, jau vajadzīga. Tagad citas paudzes ir citas intereses viņiem. Bet viņu intereses bieži vien ir slimīgas. Avot šitā sanā paudze veselīgā, viņai ir jānodod.
Arī no, tiem nabajiem slimajiem. Jā, es saprotu to, ka tas tā ir. Teiksim, mani vakar pat vakarā runājām. Izrādās, ka Marita saka, nu ko, vai tad tu to nezini, ka jau 20 gadus meitenes vairāk negaida, kad viņus tur kāds uzlūks dejot. Jā, jā. Iet pašas dejo, kratās tur viena otrai pretī, vārdu sakot, viena pati var aiziet, dancot, jā, iziet. Jā, un pati var aiziet uzlūkt. Jā, un, un tā, tā ka es domāju, nu bet kā tā... Es tikai to atceros, kad gāja kungi un lūdza dāmas un pavadīja līdz vietai. Bija kultūra kādreiz, jā, civilizācija bija. Jā, un, un paklanījās par dancošanu ar viņu un tā tā. Bet ģildē vēl notiek tie pasākumi, ļoti skaisti. Jā. Ļoti skaisti. Jā, jā, tā kā. Bet klausies, Marita, tev šovakar te būs? Neko, viņai šodien nāk tie šitas... Te, tur vai ne? Jā, jā, viņa cauru dienu, nu vakar viņa atnāca vispārīgi. Kaut kur ap deviņiem teica, ka turpat viņa nu, sakopa, jo tur iepriekšēji bija kaut kā, arī studenti, bet puisieši tur bija tādī dzīvoklī, tie dzīvojuši un... Un tad vajadzēja viņai sakopt, cik viņa tālu tikusi, cik ne, bet šodien atkal agri bija. Viņai taču blakus arī dzīvoklis jā. Tā kā šodien tā, viņam nebūs pie sevi. Man ļoti grūti pateikt. Bet es, klausies, es vēl tajā simtajā vidusskolā būšu arī rīt parīt. Jā. Jo tur notiks tādi, taisni, tādi kursiņi, jā. Kur man vajag kontaktus sataisi, sadibināt, jā. Un tad es varētu pienākt, klausies, pa ceļām atpakaļ. Nē, viņa pa dienu galīgi te nav. Nē, nu pa pieciem viņa tur beidzās, es varētu. Nē, viņa, nu, pie, viņa vakar deviņos un pie tam man ļoti grūti pateikt. Tas, ka viņa var būt, var nebūt, vai ne, tādu momentu noteikti es nevaru, jo tad, kad nokārtosies šodien brauks tā studentītes, viņas nu, medicīnu jā, Latvijā. Jā. Studē, vācietītes viņas jā, ir, jā, jā. Un, un, un tā, un tad, tad viņai sāksies, tu man smieklināk, es tā domāju tikai, tur es aiziet padancot, viņai ļoti patīk dancot, un tad Ilze, tā zobārsta, kas te zobus liek un labo, Lācis Jānis. Tā kā, nu, tā Maritai kā... patīk padancot, ja? Jā, patīk, Ivetai patīk. Jā, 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 jā. Nu, vispārīgi, man jau viņas abas ir komunikablas, ja nu, jā, nu, pilna jā. Prāta. Ir, jā. Paga, nu, Helēnai, cik tagad jau gadi? 9 gadi, 28. novembrī Helēnītei palika 9 gadiņi, no a Janītei 20. novembrī palika 10 gadiņi, mm-hmm. Helēnītei 9, vienā mēnesī viņas dzimušas, no un vecmāte Helēnītes ir Marita, jo viņa izcilāja visas viņas kiškas. Bija klāt, Bēters arī aizbrauca uz to slimnīcu un nepakam viņš nevar iet un skat, no, protams, ka dažādi cilvēki ir, bet Marita ir labprāt. Ka... Es arī pārgriezu Antonam nabassaiti. Jā. Mm. Aha. Tā kā vienalga viņai, tā kā viņa ir visu zin, kā izskatās, dzemde, kā izskatās, vārdu sakot. Es vēl to visu uzfilmēju. Saproti? Jā, tas ir tam Antoniņam. Jā, jā, jā. Jā. Klausies tā tam vecajam Antonam, tavam tēvam. Kad viņam bija dzimšanas diena, tu atceries? Ne, ne mammai oficiālu datu nav un tēvam nav. Varbūt tikai ielikt. Es nezinu, kas tur uz kapu, uz kapa ir, bet es konkrēti neatceros viņa dzimšanas. Bet mammai... Tika pieņemta dzimšanas diena, jo Martiņa
teica viņai, ka viņa ir dzimusi Tadeuša dienā. Mm-hmm. Jā. Un tas Tadeuš ir kaut kur ap oktobra svētkiem. Mm-hmm, mm-hmm. Un tā pieņēma to par to dzimšanas datumu. Nu, tāpat kā Šekspīram neviens riktīgi nezin. Tur vispār pat Šekspīrs izskatās, ir bijis viens cits angļu rakstnieks. Nu, jā. Par to taču arī tika runāts te mēdījos. Tur tev būtu interesanti parunāt ar manu vīru, jā, ar Kristoferu. Neko es negribu runāt vairāk, jo man nav redzes atmiņas un man kas izkrīt no galvas, tak šo. Nē, viņš tev pastāstīt. Jā, jūs jau angliski varētu paļaļināt? Nē, gribu neko vairāk. 90 nav joka lieta. Nu jā. Klausies, tā tas mans fāters, viņš piedzima... Es nevaru viņam dzimšanas apliecību atrast. Es dzimšanas birojā neatrod. 14. oktobrī. Nu jā, bet viņa dzimšanas apliecību nevar atrast dzimšanas birojā. 38. gadā, 14. oktobrī. Bet kurā slimnīcā apmēram tev nav nejausmas taču, ne? Man liekas, ka viņš ir mājā dzimis. Ka Jūlija, tā mūsu babiņa, viņa... saņēma dzemdības. Bieži vien, nu, lauku rajonos. Vecā māte, nu jā. Jā, vecā māte. Un tā, un kurus no mums viņa ir? Vilis vecākais nav, jo tur kaut kas bija, ka bija pie ārsta jāgriežās, un es negribu, ka tu raksti. Bet tu tā runā, a es pēc tam varbūt vispār pilsonību Latvijas nevaru dabūt. Nē. Šitas, ko tu pastāsti, tas varbūt tās ir maniem radiem pilsonības nākošo paaudžu jautājums. Labi. Un tad vārdu sakot, man liekas, kad Džonīti Jūlija saņēma. Nu, man tā liekas vispārīgi. Jo viņi nevar atrast to dzimšanas apliecību. Un nekādā... Taču šinīste arhīvos noteikti jābūt. Nu, nav viņiem. Tur tāds bardaks tur viņiem tagad ir. Es tur vairākas reizes esmu gājusi. Jā. Nav viņiem. Un viņa atrod tikai, kad ir izdota pase un miršanas apliecība, bet dzimšanas apliecība viņa nevar atrast. Ne viņš, kur ir dzims, neko viņa nezin. Jā. Un tā ir ar tiem Latvijas senpilsoņiem. Nu, jā. Tu nemaz nevari dabūt savu senpilsoņa dokumentu. Jā. Un mamma taču man ir Bakū dzimusi, jo tie bija izbraukuši senči. Jā. Un viss, un es vispār iznāku tā kā tāds krancis. Jā. Nu, lūk, tā viņš ir, nu, es domāju. Tīrasiņu latviete. Nevar nevienu papīru dabūt par to. Tā nu viņš ir. Bet klausies, kas tur bija tuvākās nodaļas, kur varēja viņu piereģistrēt to bērnu, tu domā tur? Kur? Papu, kur tu viņu piereģistrēji Rēzeknē, tu domā? Nu, tas jau bija laukos, Gajevā. Nu, a kas tur tuvākā padome vai kas? Greiškānu pagasts. Greiškānu pagasts? Jā, toreiz bija Greiškāni. Ah. Tagad jau tiek viss pārkrustīts un pārkristīts. Un nu, jā. Varbūt, ka tagad nav. Te man māsīca uztraucās, ka viņai verēmes vai viņai ierakstītas verēmes ir. Liekas, ka tā viņa teica šitas... Viņa ir Rēznas pagastā dzimusi. Nu, es domāju, ka Džonīts ir Rēznas pagastā. Es esmu Rēznas pagastā dzimusi. A kas jums tur bija pa baznīcu, ja baznīcā būtu reģistrēts? Tikai Rēzekne. Rēzeknes baznīcā tad jābūt, tikai, jā? Tikai Rēzekne tā baznīca. Un tad tā ir katoļu vai kā? Katoļu. Mhm. Jā. Jo kas tā Helēnai bija par ticību ar Antonu? Katoļu. Mm. Viņi jau uz to aglonu tur brauca regulāri, vai ne? Nu, viņi uz aglonu gan nebrauca vispārīgi. Regulāri es pat neatceros, ka viņi būtu bijuši aglonā. Es ar viņiem tur esmu bijusi, es atceros to. Jā, bet es teikšu, ka es tā neatceros, ka viņi... Nu, tas ir nebrauca. Negāja tās vēdienās īpaši, ne? Nē, nebija laika. Tad, kad labs
laiks uznāca vasarā, teiksim, vajadzēja kaltēt sienu, ja viņš bija tur, neko nevarēja darīt. Lai gan tēvs arī dievu lūdza no dieva grāmatas mums lika klausīties un litānijas atbildēt un tā tālāk. Tā šī tā skoloja pats, ja? Te pat mājās, svētdienās tikai. Antons, ja? Jā. Nu, kad bija viņš... No Bībeles, ja? Tad viņš nav rokās turējis Bībeli. Dieva grāmata bija lūkšanu grāmata, tāda paliela mums bija mājās. Un no tās visas dziesmas viņš, ne visas, bet no daudzas protekā dziedāt, ja? Ei, nu... Tā viņš ir, un mums vajadzēja sēdēt pie galda un teikt, vai tur atbildēt, teiksim, svētais ādam, viņš nosauca Tēlitānijā, mums atbildēt vajag apžēlojies par mums, lūdz Dievu par mums, un šitādi atbildes tam tas bija. Tāds tagad saruna, jā? Bet viņš to visu lasīja no grāmatas, mums to vajadzēja tikai atbildēt, un tur jau... Kāpēc tad viņa tēvam bija vārds Ādams interesanti, jā? Un kāpēc? Kāpēc ne, jā? Tādi tur bija tie vārdi. Tādi tie, Adam ir arī krieviski, bet vai citur ir, noteikti ir. Helēnas jau ir. Vēsture ir tāda skaistāka Helēna. Nu jā. Jā. To es atceros, kad mācījos, kad grieķiete vai nu, bet ko man vairāk, žēl, vārdu sakot, ka krīt no galvas un papildināt nevaru. Jā. Redzes atmiņai ir liela nozīme cilvēka zināšanās, gudrības. Man nekad nav bijusi redzes atmiņa laba. Man dzirdes atmiņa laba. Man ir redzes. Laba redzes atmiņa. Vārdu sakot labāka nekā dzirdes, bet no dzirdes... Tagad uztrenē dzirdes atmiņa. Tagad es klausos un skatos. Nu, forši. Griestos. Jā, nevaru. Forši, esam. Grūta tā dzīve, tad ir, teiksim, no cilvēks kā no laivas izmests, tu esi, un izmests no laivas, nedēļīgs. Bez aču gaismas, ja? Jā. Nu, nav tik traki, pasties, cik tu foršēsi. Nu, tu vari tā spriest, tas ir skats no malas. Un tas ir mans skats no malas, es arī nenoliedzu. Jā. Es zinu, ka tevi grūti mīrā. Bet